Labdien, cienījamie kolēģi! Šodien ir tā diena, kad es neteikšu tā, ka šodien būtu tā diena, kad es pieņemu lēmumu. Es laikam sākšu ar to, ka katru gadu nogulē, katrs cilvēks, tie skaitā arī es, uzdod sev jautājumu, no kurienes tu nāc, ko tu esi izdarījis, uz kurienu tu eji un ko tu gribi izdarīt. Un arī šoreiz nebija izņēmums, kad es uzdevu sev šo jautājumu. Šogad bija Ziemassvētku tāds periods ilgāks. Un es uzdevu jautājumu un es sapratu pietiek. Pietiek, jo tas, ko es esmu izdarījis un ko es daru šodien, jautājums, vai es varu un ko es varu dot rīt vai tuvākajā laikā. Un tad, atskatoties uz to, ir skaidrs, ka izdiena faktiski man ir pār pa 39 gadi. Es esmu laikam viens no tiem retajiem, kas ir stāvējis pie Latvijas valsts policijas izveidošanas 91. Gadā. Vēl esot tajā uniformā, kas bija savādāk zila ar zvaigznēm. Un nebija man nevienā brīdī jautājumu vai šaubas par to, no kurienes es nāku, kurienes eju. Un tā es kļuvu par policistu. Un es esmu visu šo laiku, es esmu lepojies ar to, ka es esmu policists. Es esmu darījis visos amatos faktiski, kādos es biju, sākot ar viszemāko policistu. Es esmu kalpojis, pildījis tos uzdevumus. Kādi bijuši likumā un kāda man citsamziņa bijis. Kā valsts policijas priekšnieks, es esmu pavadījis 8,5 gadi. Šie 8,5 gadi ir pagājuši kā viena diena. Faktiski nav bijis mirklis, kad ir bijis atelpa. Faktiski šie uzdevumi, šie riski un izaicinājumi, kādi ir valsts policijai, viņi bijuši visu laiku. Es vienmēr esmu bijis Tā saka, fronts pirmajās līnijās, nekad neesmu baidījies no atbildības, nekad neesmu baidījies no darba, no apstākļiem vai no situācijas, kurā jāuzņemās ir un jāvirs kaut kāds jauns idejas. Pēdējos gados faktiski valsts policijā ir ļoti daudz kas izdarīts. Ja es runāju par 91. Gadu, tad es varu runāt arī par 2000, par 19. Gadu un 18. Faktiski ir veikta valsts policijas resursu funkciju izvērtēšana. Ir izstrādāts pieņēmts jaunais valsts policijas formistējums. Ir sagatavots apstiprināts valsts policijas trafarējums. Faktiski valsts policija ir gatava jaunām lēcienām, jaunai attīstībai. Un tas jādara jaunajiem valsts policijas priekšniekiem. Es ar pilnu atbildības sajūtu saku to, ka es esmu pildījis šos pienākumus godprātīgi. Un lai dzīvē atvērt jaunu lapus, jāizvēr šī lapus. Paldies! Ķiršakungs, jūs bijāt 22. Augustā, faktiski vēl tikai pirms pusgada, izstrādājis pēc ministrakunga ierosināto jaunu policijas attīstības plānu. Rīcības plānu. Kurš būtu, jūsprāt, labākais kolēģis, kurš varētu turpināt tad viņu ieviest dzīvē? Un vai jums ir padomā, ka viņš arī tad līdzdarbojies, varbūt šī plāna jau izveidē savu laiku? Es domāju, ka tas laikam nebūtu korekti no manas puses šodien runāt. Faktiski es esmu minējis tos cilvēkus. Es arī veidojot savu komandu. Vienmēr esmu pieaicinājis savā komandā cilvēkus, kas ir gatavi, tāpat tās, ka es uņemties atbildību, kas ir izauguši pa līderiem, un ir cilvēki, no kā izvēlēties. Un tie cilvēki, kas šodien valsts policija vadošos amatos, viņi ir gatavi uzņemties šo atbildību. Un noteikti, ka bez viņiem un bez jebkatru policistu, kurš godprātīgi pildu šos pienākumus, nebūtu tas, kas ir izdarīts šodien.
Precējoši, vai jūs esat ieteicis kandidātus Ģirģiņa kungam, kāds, kas varētu tieši būt jūs pēc taču? Jā, es esmu teicis, tas ir iekšēja ministra jautājums. Es šodien negribētu, es faktiski izteicu savu vidu. Ko jūs plānojat darīt pēc darba valsts policijā? Nu, laikam jau es savā tādā nelielā uzrunā jau pieminēju to. Es esmu kalpojis cilvēkiem. Un es esmu gatavs kalpot arī turpmāk, un noteikti, kad es neesmu gatavs auklēt, audzināt mazbērns, ja? Kaut tādi ir, paldies Dievam. Es esmu gatavs jauniem izaicinājumiem. Es neesmu tā tipa cilvēks, kurš izplāno visu līdz sīkumam, ko es darīšu rīt no rīta, ja? Vai tam līdzīgi. Nāks laiks, nāks padoms, es esmu atklāts. Atvērts piedāvājumiem, atvērts sadarbībai. Gatavs es zinu daudz no faktiski darba organizācijām, tādām lietām, tā kā es esmu gatavs arī kalpot tālāk. Vai jūs esat iespēju arī politiskai karjerai, vai esat saņēmis varbūt jau kādus piedāvājumus? Tas ir bišķi jautājums, politika un profesionālā darbs ir nedaudz divas dažādas lietas. Teikšu godīgi par politiku es neesmu īpaši domājis. Vai jūs esat saņēmis kādu piedāvājumus vai indikācijas, ka jūs varētu turpināt savu karjeru kādā amatā, kas ir saistīts ar uzņēmēju Juri Savicki? Absolūti. Jūs neesat par to nekad nevarēja runājis? Ne. Vai pieņemot šo lēmumu, jūs ņēmāt vērā arī savas, nu kā vismaz no malas izskatījās, nebūt ne vienkāršās attiecības ar iekšlietu ministru? Es šeit gribēju teikt to, ka es esmu policists, un es vienmēr esmu pildījis tos pienākumus, un es vienmēr kaut kādas attiecības es līdz otrajā plānā. Jautājums ir galvenais ir par tiem uzdevumiem, par to, lai kopā mēs veidotu labāku policiju, drošāku policiju, drošāku sabiedrību. Tā kā jautājums tas nekādā veidā, jautājums, jebkurā šai situācijai var atrast risinājums, jebkur cilvēku var vienoties, var atrast kompromisu. Tā kā jautājums ir vairāk tieši tajā, kad es esmu izlēmis, un ja mēs runājam par spiedienu, tad es, man liekas, kaut laika atpakaļ teicu, man grūti iedomāties, kas man varētu uzspiest kaut kādas lēmumus, kas man būtu jāpieņem. Bet tomēr šī kritika, ko Ģirģiņa kungs ir diezgan daudz veltījis pēdējos mēnešos valsts policijā, vai tā arī spēlē kaut kādu lomu šī jūsu lēmuma pieņemšana? Kritika, protams, ja viņi ir argumentēti, ja viņi ir saprātīgi, protams, mēs viņu pieņemam un tālāk, bet es saku vēlreiz, jautājums nav par to, ka es dēļ kritikas būtu pieņemšu. Bet politisku spiedienu jūs tomēr jūtāt pēdējos darbības gadus? Nu, ko nozīmē politisks spiediens? Es zinu, kas ir man darāms, es zinu, kā es to daru, ja pirmā kārtā mēs atbildu sev, tas ir pret savu sirdsapziņu, ja, ko es daru un kā es daru, un es redzu tos uzdevumus kādu valsts policijai, un es redzu to, kā mēs viņus pildām, un kā mēs arī tiecamies, kā mēs pilnveidojamies, kā mēs pārveidojamies, tas ir, ko es redzu, un es redzu arī šo, kā es jau minēju, šo iestrādes valsts policijas attīstībai un arī šis rīcības plāns, par ko arī šeit minēju. Viņš arī viena no tām sastāvdaļām, kas ir valsts policijas attīstība. Vai esat jūs potenciālam pēc šiem varētu būt arī, piemēram, Grišina un Šulcas kungi, kas ir pats esat minējis? Iespējams. Par to emocionālo spiedienu jūs no viens puses izstrādājat rīcības plānu, no otras puses Ģirģiņa kungs viņam lika klāt kaut ko, nu kā savas tādas prasības vai redzējumu, vai jūs tad varētu teikt tā, nejūtat, ka jūs viņus spējat izpildīt kā Ģirģiņa kungs to redz, jo sākotnēji jau tas bija jūsu plāns? Nē, jebkurā gadījumā, jebkurš plāns, jebkura lietas īstenošana jau ir dialogs. Ir dialogs un ir izstrādāts mūsu plāns, ir kopīga diskusija par to, kas vajadzētu vēl klāt, nu tā veidojās vēl kaut kas klāt, faktiski neviens jau nav universāls, neviens nav absolūts. Faktiski veidojās tikai sadarbībā un tikai ar vienotu tādu izpratni arī veidojās, tā kā arī šis rīcības plāns arī pēc mūsu izstrādātā arī tik papildināts ar ministrijas ieteikumu un ministru, tā kā tas viss ir process.
Tur bija tāda pēdējā laika skandāla, ko Ģirņkungs mēģināja nu, domstīt, tā kā pievilkt, kā arī jūsu līdzatbildību, piemēram, korupcijas gadījumus Latgales pārvaldē augststāvošajai amatpersonai, un tad tika teikts, ka palūk ir arī nu, nosīt vadītāju neizdarība. Vai jūs varētu komentēt to, kā šī lieta tagad virzās, un kā jūs uztverat to līdzatbildību jums kā priekšniekam par to, kur apakšnieki ir, nu, protams, tad vēl nepierādītos, bet iespējams korupcijas gadījumos iesaistīt. Es vienmēr teicu to, ka jebkura policijas darbinieka neskatoties uz viņa amatu, jebkura aizdomu ēnu vai aizturēšanu vai aizdomu pamatu par nozīmumu ir ārkārtējs gadījums. Un tas nozīmē, ka kaut kur kaut kas nav nostrādājis, kaut kur kaut kas nav noticis, kaut kur kaut kas nav sapratis. Un galvenais ir saprast to, kas ir noticis un kā tas varēja... Kas netika izdarīts. Un runājot par to, par šiem apstākļiem man būtu diezgan grūti, jo tur ir krimināla process un iekšējais drošības birojas veic izmeklēšanu. Un tā kā to mēs redzēsim tikai pēc tam, bet es kā iestādes vadītājs esmu savā ikdienas darbā nodrošinājis un prasījis to, lai katrs policijas darbinieks, lai katrs vadītājs, tiešais vadītājs, pastarpinās vadītājs veiktu šo kontrolu un nodrošināt, lai katrs policists veiktu savus pienākumus atbildīgi un bez kaut kādiem korupcijas riskiem. Vai drīkst tādi emocionālāku mirkli, kas jums ir spilgtākās jūsu karjeras laikā lietas, kuras jums liekas vai nu kā neatrisinātās vai kā lieliski atrisinātās, ko jūs esat piedzīvojis, kā, nu jā, diemžēl jūsu gadījumos, laikam, bieži ir tās krīzes un tie krimināli pārkāpumi, kādas ir bijušas tās reakcijas, par ko jums ir profesionāls gandarījums, varbūt tā? Es laikam arī iesāku šo briefingu, ja tā varētu teikt, ar to pirmo emocionālo. Tas, laikam, manā dzīvē būtiskākais piedzīvot to, tas, kas bija 91. Gadā. Tas, kad faktiski es stāvēju pie valsts policijas veidošanas, attīstības, un es zināju, no kurienes es nāku, un tas bija ļoti emocionāls brīdis tajā laikā, un es biju gatavs ar ieročiem stāties pretī, ja tas būtu bijis vajadzīgs, jo tajā laikā milicija bija vienīgais militārais formējums vispār valstī. Un tas ir noteikti emocionālākais. Nākošais noteikti būtu tas, kas manā dzīvē atstāja tas, kad es 99. Gadā pametu savu dzimto Tukumu un atnācu uz plašo Rīgu, kurā es sākumā pat nesaprotu, kas šeit notiekās. Jā, un tas bija jāizprot, jāsaprot. Tas ir laikam otrais tāds emocionāls, kas arī izveidoja diezgan pamatīgu tādu arī dzīves pavirsienu visai manai ģimenei. Viņi bija jāpārmācās uz dzīvu Rīgā, viņi visi mācījās un dzīvoja Tukumā. Tālāk noteikti tā ir zolitūde. Tā ir zolitūde, kuras nostāvēja un arī veica savas dienas pienākumus un redzēja tās lietas, tās sāpes. Es tādas nebija redzējis iepriekš. Es tādā nebija saskāries un nedod Dievus ar tādām saskārties. Tas ir ļoti emocionāls un redzot šo bezpalīdzību šajos cilvēkos. Un ka tu nespēji palīdzēt. Tu esi gatavs, bet tu nespēji. Tāpēc, ka tev nav, tu neesi virsvarenais. Tas noteikti ļoti, ļoti spilgts manā. Tālāk noteikti mēs varam atceramies sāgu ar spaisiem, ja, kur mēs jau 2008. Gadā rakstījām par to, kad ir jākriminalizē, jo būs. Un tajā brīdī mēs redzējām, kad šeit es pat gribēju teikt tā, kad faktiski šīs lietas viss ir pateicoties jums, žurnālistiem, jo īstenībā jūs kā ceturtā vara īstenībā arī spējat, un mēs atceramies, vienas nakts laikā problēma tika atrisināt. Vai tagad mēs redzam, kas notiek Rīgas centrāla tirgu? Jā, ar šiem visiem. Tā kā būtībā tas laikam arī tāds, ko es nezināju. Es nekad nezināju, ka es spēšu veiksmīgi sadarboties ar žurnālistiem. Un es gribētu pateikt visiem jums milzīgi paldies par to laiku, jo šeit arī cilvēki, kas ir no paša sākuma bijuši kopā ar maniem. Un mēs esam gājuši šo ceļu. Es nevienā brīdī neesmu izvairījies vai atteicis vai... Es vienmēr esmu bijis gadu, jo es zinu, ka policija bez sabiedrības nav nekas. Jūs esat tie, kas nes to ziņu sabiedrībā. Un tas ir ļoti svarīgi.
Mums ir vairāk politiķu valstī, kas saka, ka daudzi procesi, pat ja ir izmeklēti labāk vai sliktāk, iestrēgst prokuratūrā. Tas tagad kļūst par tādu politisku, protams, arī domu apmaiņu vai kaut ko palīdzētu kādu citu prokuratūras vispār komandu vai ko. Vai jūs varētu novērtēt šīs, nu tālāk jau jūsu darbu virzošās uz tiesas procesu organizācijas kapacitāti vai jūs būtu gribējis lielāku viņu iesaisti kaut kādu reaģēt spēju. Mums ir vairākas arī, protams, pēdējā laikā emocionālas lietas, kur liekas, ka ir viņu varbūt neizdarība vai neizpratni. Kā jūs vērtētu kā profesionāls, kā tā sadarbība ir veidojusies, attīstījusies? Es laikam sākšu arī atbildēšu kā jurists. Mm-hmm. Krimināla procesa faktiski sadalīts trīs daļās. Ir izmeklēšana, krimināla vajāšana, mm-hmm. iztiesa. Un kāpēc tas tā ir? Tas jau tāpēc arī ir. Vai nebūtu viens cilvēks, kas pasaka, ka tu esi vainīgs? Faktiski tā ir izmeklēšana, kurā mēs noskaidrojam vainīgo. Tā ir krimināla vajāšanā, kur ir apsūdzība. Un būtībā tas ir vērtēšanas jautājums. Tas ir vērtēšanas jautājums, vērtēšanas, protams, arī kompetences jautājums, un šeit ir vesela virkne. Un viennozīmīgi atkal mēs atgriežamies pie jautājuma par sadarbību. Sadarbība. Galvenais jautājums, jebkurā lietā, tā ir dialogs. Ne monologs, bet dialogs. Un dialogam jābūt starp izmeklētāju un uzraugušo prokuroru. Un ja tas tā ir, tad vienmēr izkārtībā. Ja kaut kur rodās kaut kādas domstarpības, tad tu kaut kas šajā posmā nav notikt. Bet ieliziet atzīmi šajā sadarbībās ar policiju un tālāk prokuratūru. Nē, es varu atbildēt. Es noteikti arī, pat cik es savu pamatu, man pamatu nodarbošanās policija faktiski bija izmeklēšana. Es esmu visu savu apzinīgo mūžu pavadījis tieši izmeklēšanu krimināla policijā. Un es varu vērtēt to kopumā, es vērtēju kā labu. Šī sadarbība ir laba, bet, kā es teicu, nu, ir atsevišķi situācijas, kurā viņi varētu būt, es domāju, ka prokurors atbildēt līdzīgi arī par izmeklēšanu. Ja? Tas, ka šodien izmeklēšanas kvalitātei un izmeklēšanai faktiski tiek pievērsta pastiprināta uzmanība, tas ir fakts un ir vajadzīgs investēt, ir vajag faktiski arī šīs te, nu, vairāk te investīcija tieši izglītība, apmācība, ja, kur ir vajadzīga jauno izmeklētāju apmācību. Paldies, paldies.